Medicīnas un farmācijas studenti tikuši pie jaunas laboratorijas. Rīgas Stradiņa universitātē šodien svinīgi atklāts jaunais farmācijas studiju un pētniecības centrs. Tā ir apjomīgākā un tehniski sarežģītākā ēka, kas tapusi augstskolas 70 gadu ilgajā vēsturē. Stāsta Madara Līcīte. Jaunais komplekss būs mājvieta farmācijas ķīmijas, farmakoloģijas un lietišķās farmācijas katedrām. Kā paredzētas studiju telpas un laboratorijas studentiem, kā arī zinātnes attīstībai tik būtiskā gatavo zāļu formu pētnieciskā laboratorija. Tā veidot ievērojot rūpnieciskās farmācijas nozares principus. Studentiem tās ir vēl nebijušas iespējas Latvijā, lai varētu sevi attīstīt farmācijā. Tās ir arī nebijušas iespējas izglītības un industrijas sadarbībai. Man šķiet, ka farmācija pilnīgi noteikti jau līdz šim ir viena no Latvijas attīstības tā teikt, tālākajiem vislabākajām perspektīvām, un šis šai attīstībai piešķir vēl nebijušas mērogus. Šī nav tikai jauna ēka, šis ir moderns pasaules līmeņa zinātnes centrs, kurā koncentrēties zināšanām un jaunām farmaceitiskām tehnoloģijām, lai palīdzētu izstrādāt inovatīvus risinājumus un radīt jaunas zāļu formas. Tā centra atklāšanā uzsvēra rektors Aigars Petersons, bet studenti jaunās ēkas atvēršana dēvē par gaidītāko studiju gada notikumu. Šis ir inovatīvas mūsdienīgas studiju telpas. Tās tiks nodrošināts ne tikai farmācijas fakultātes studējošiem, bet arī citu fakultāšu studējošiem, piemēram, medicīnas studentiem. Un, protams, šīs laboratorijas, tas nozīmē ko? Tas nozīmē jaunu nākotnes ceļu zinātnē un, protams, tad līdz ar to arī izglītības attīstībai. Plašās laboratorijas telpas modernē ne tikai studentus, bet arī pasniedzējus jauniem eksperimentiem. Kāda ir sajūta strādāt tikko jaunā un svaigā laboratorijā? Jūtu tādu pacēlumu, iedvesmu, vēlmi kaut ko darīt, iedrošināties, mācīties, attīstīties. Projekta kopējās izmaksas ir 22 miljoni eiro, no kuriem te ir 13 miljoni, ir paša Stradiņa universitātes finansējuma daļa, bet nedaudz vairāk par 9 miljoniem eiro Eiropas reģionāla attīstības fonda līdzfinansējums. Madara Līcīte, Aigars Kovaļevskis, Latvijas televīzija.